Mēs katrs veidojam savas uztveres, jūtu, domu un visas pasaules uztveres daudzveidīgo struktūru. Šoreiz tās bagātīgums un daudzveidība ir atspoguļojusies 5. Rīgas starptautiskās tekstilmākslas un šķiedras mākslas triennāles izstādē, kura rīt tiks atklāta izstāžu zālē Arsenāls. Iekārtošanas procesā ielūkojās un savu pasaules uztveri paplašināja Anete Lesīte. Ar devīzi daudzveidība vienotībā jau 5. Reizi Rīgā notiek starptautiskā tekstilmākslas un šķiedras mākslas triennāle tradicionālais un laikmetīgais. Šoreiz sapulcinot 85 mākslinieks no gandrīz 30 valstīm. Materiālu dažādība patiešām virmo no klasiskā gobelēna, kas ļoti reti tiek lietots profesionālo mākslinieku vidū, jo tas ir ārkārtīgi darbietilpīgs process. Līdz pat plastikai, līdz izšūmam, līdz aplikācijai, līdz instalācijām, telpiskām instalācijām, video instalācijām. Tekstilmāksla jau sen ir izkāpus no tradicionālā gobelēna ietveriem pie sienas, un ideja daudzveidībā rosina gan diskusijas par aktuālām sociālpolitiskām tēmām, gan atklāja mākslinieki interesi par, piemēram, sava dzimtas koka pētniecību vai 20. Gadsimta strīdīgiem vēstures jautājumiem. Mans darbs atspoguļo Dienvidāfrikas sieviešu izcelsmi un vienotību. Nokvans Senč nāk no Dienvidāfrikas ciltīm. Manējiem ir Eiropas un koloniālās Dienvidāfrikas tautu izcelsme. Darbs ir veltījums Nelsona Mandelas sapnim par to, ka jaunā Dienvidāfrikas republika reiz kļūst par dzīvu piemēru jēdzienam. Mēs esam viens. Es esmu izšūs savdabīgi pilsētas mēžu pastaigas karti kā politiski saimniecisku metaforu par pilsētas attīstību un politiski strīdīgajiem jautājumiem, zemes īpašnieku atšķirīgajām vīzijām šo teritoriju izmantošanā nākotnē. Pirmo reizi parādījās Facebooks mums kā tēma, Google Map kā tēma, ļoti smalkā krustdūriena izšūma tehnikā. Tad cilvēku savstarpējās attiecības nepārprotami. Daudz mākslinieku interesējas par vēsturi. Tā kā triennāli notiek Latvijas prezidentūras Eiropas Savienības padomē ietvaros, šo piekdienu Latvijas Nacionālais Mākslas muzejs aicina visus uz starptautisku zinātnisku konferenci daudzveidība vienotībā, lai sekmētu tekstilmākslas attīstību nākotnē. Anete Lesīte, Ziguri Ceicēns, Latvijas televīzija.